Sveiki! Šajā sērijā mēs parunāsim par vidi. Patiesībā par dažādām vidēm un kā tās mūs ietekmē. Par vidi, kur socializēties, par vidi, kur strādāt un atpūsties. Un vieta, kur pabūt ar sevi. Kāda ir piedzīvojuma gars vide? Ļoti tāda brīva un pieņemoša. Haotiska. Pilna ar enerģiskiem, draudzīgiem, foršiem, atbalstošiem cilvēkiem. Tāda, kuru mēs paši esam uzradījuši. Ir traki, ir jautri. Iedvesmojoša, ļoti darbīga, ļoti pretīmnākoša. Jā, haotiski un radoši. Beigās. Process ir process, bet beigas labs. Un tagad mēs varētu uzdot šo jautājumu kādam citam cilvēkam. Uzdot kādam cilvēkam, kurš ir daudz domājis par vidi. Kārli, kā tev šķiet? Kas ir vide? Katram cilvēkam ir svarīgi apzināties vides lomu savā dzīvē. Un ko mēs saprotam ar vārdu vide? Arī jāsaprot ir paša cilvēka vide. Mūsu cilvēka kā individu vide. Ko mēs saprotam ar to? Es domātu par vārdu salikumu. Dabiska vide. Tā ir piedzīvojuma gars vide. Es šeit strādāju un jūtos labi. Jo šī ir vide, kas rosa tevī vēlmi darboties, radīt kaut ko. Cilvēki vienmēr ir izpalīdzīgi un tu atradīsi atbalstu. Ja tu nezini kaut ko, tu vari vienmēr paprasīt un neviens tev neieteiks. Var justies brīvi, it kā tu jau šos cilvēkus un šīs telpas pazītu jau sen. Un cilvēki respektētu mani, es respektētu viņus, mēs viens otru saprotam, veidojam šo te kopējo sociālo vidi, un mēs varētu sadarboties. Un piedzīvojuma gars kontekstā šīs vidas ir ļoti dažādas. Un vidas arī var būt kā instruments. Tā vide ir svarīga, jo tā mūs nedaudz met ārā no mūsu komforta zonas, no tās vidas, pie kā mēs esam pieraduši dzīvot. Tajā burbulī, kur mēs esam pieraduši dzīvot, apkārtnē ar cilvēkiem, ko satiekam. Un tad nepazīstam cilvēki satiekās, nonāk vienā nepazīstamā vietā, varbūt tas ir mežs vai pie upes. Viņiem ir jāprot improvizēt, pielāgoties, apzināties vispār vērot sākumā, kur viņi atrodas. Tādas labas novērošanas spējas attīstīt sevi, novērot apkārtējo vidi. Un tālāk jau strādāt ar materiāliem, kas ir pieejami apkārt. Mēs devāmies pārgājienā ar jauniešiem, devāmies pārgājienā 3 dienas gar jūru. Un, lai sākumā iepazītos, mums vajadzēja sadarboties. Jo, protams, jūrā ietek upes, un ik pa laikam mums jātiek tām pāri. Mums jātiek pāri visiem. Jaunieši atrada lielu baļķi, un viņi izdomā, jā, mēs to varam, mēs varam aiznest ar lielo baļķi, tā, lai visi cilvēki tiek pāri šai upītei. Un tā arī mēs to izdarījām. Cits jau, protams, peldēja, bija tādi drosmīgāki jaunieši, jā, bet citam tomēr to tiltiņu vajadzēja. Un tas arī saliedēja grupu, tas mūs saliedēja kā komandu. Uzreiz bija tāds iekšējs pacelāts gars, varēja just visos jauniešos un arī man, protams. Un tas bija tāds patīkams sajūtas. Tāpēc tā vide, kur tu esi, cik neparedzama tā ir, tā satuvina cilvēkus. Un tas ir tas lielais pluss, tas ir tas spēks. Pēc pieredzes ir bijis visādi. Ir dažādas vides ar dažādiem cilvēkiem, esmu dzīvojis kopā. Un tad es iemācījos vairāk un vairāk šajās dažādās vidēs ar dažādiem cilvēkiem saprasties, kas arī man daudz ko palīdzēja. Jā, un es esmu arī padzīvojis ar cilvēkiem, kas varbūt nav tik patīkami, kuri grib to tavu vidi izmainīt, grib arī mainīt, kāda ir tava varbūt iekšējā vide, uzskati, bet es domāju, tik un tā iekšējā vide cilvēkam laužās ārā, un viņš grib justies brīvs, viņš grib justies paties, viņš negrib slēpties. Tas esmu es, jā. Es gribu būt patiesi vienmēr, es negribu slēpties no cilvēkiem, un es negribu slēpties no saviem viedokļiem, saviem uzskatiem vai no lietām, ko es daru. Protams, tās nekaitēja apkārtējiem cilvēkiem. Neesmu tāds, bet ir jābūt patiesam. Un ja tu dzīvo patiesi tajā vidē, kur tu esi, tad tu jūties daudz brīvāks. Tāpēc ir jāatrod tā vide, kas tev patīk, un nav jābaidās no pārmaiņām. Un jālec iekšā piedzīvojumā. Pamēģināt patiesi, pamēģināt pie īsto. Pamēģināt tā, lai pašam prieks. Kāda ir vide, kas tevi motivē?
iedvesmo? Tad, kad es redzu, ka cilvēki dara to, ko es arī varētu izdarīt. Piedzīvojums, kas mūs kopā tā kā vieno un vada. Es zinu, ka ir kaut kāda pievienotā vērtība tam, ko es daru. Kad es vai nu atvieglošu kādam citam dzīvi, vai arī mēs radīsim kaut ko foršu un spēsim nodot arī citiem tālāk. Radoša vide, kur cilvēki izpauž sevi, darbojās un varbūt nebaidās darīt. Vērst uz sadarbību, izpratni, empātiju, cilvēcību. Varbūt vidēji netīra, kuru pēc tam var iztīrīt, vai sakopt, vai uzlabot. Cilvēki, kas izdzīvo savus sapņus, kas nebaidās no lieliem mērķiem. Kāds kaut ko dara, bet mēs esam vienā telpā. Un kaut kādā veidā tās enerģijas saplūst, mēs iedvesmojam viens otru darboties. Jā. Skaisti. Mums vairāk jāfilmē ar jaunie cilvēki. Tik skaisti sanāk runāt, tik labi vārdi nāk, tik labi teikums, svaigi teikums nāk ārā. Jā, un tādēļ arī organizācija Piedzīvojumi Garas ir tāda draudzīga vieta, kur jaunieši ir laipni aicināti arī pamēģināt. Sajust to, ka tev ir brīvība darīšanai. Tas arī varētu būt viens no atslēgas vārdiem. Tur brīvi ņemt un darīt. Jo, kad cilvēks dara, tad viņš, tā teikt, staro no laimes, no prieka. Un šeit arī ir tā iespēja jauniešiem to savu pieredzi izmēģināt un noslīpēt. Jo vairāk mums ir pieredze, jo mēs sajūtamies daudz pārliecinātāk dzīvē un pārliecinātāk arī apkārtējā vidē, un mēs varam arī ietekmēt šo vidi, un mēs to darām ar pārliecību. Radīt savu telpu. Neuztraucies, Piedzīvojumi Gars tev palīdzēs. Mums ir vide, mums ir cilvēki, mums ir izcils kopdarbs.